Re, viss ēters ir te! Pamatīgs COVID-19 uzliesmojums skāris mēbeļu ražošanas uzņēmumu Dižozos Plus. Saslimšana konstatēta 18 uzņēmumu darbiniekiem un vēl plašāks ir epidemiologu noteiktais kontaktpersonu loks. Kā Latvijas televīzijas ziņdienestam apstiprināja uzņēmuma vadība, Dižozos Plus pēc telpu dezinficēšanas darba turpinās. Tomēr daļu ražotnes uz laiku nāksies slēgt. Vairāk stāstā Anita Vērtule. Mēbeļu ražotāja Dižozols Plus ražotne atrodas Salaspils pagastā, manais muguras redzamajā rūpnīcu teritorijā. Pēc Lursov datubāzē pieejamās informācijas tajā strādā 147 darbinieki, un kad ar vienas nedēļas nobīdi diviem no viņiem tika konstatēta inficēšanās ar COVID-19, uzņēmums pieņēma lēmumu pats par saviem līdzekļiem vai COVID-testus visiem darbiniekiem. Analīžu rezultāti izrādījās neiepriecinoši. Inficēšanās ar COVID-19 kopumā konstatēta 18 Dižozos Plus darbiniekiem un vēl diviem viņu ģimenes locekļiem. Uzņēmuma valdes loceklis Latvijas televīzijas ziņdienestam pauda, ka simptomu teju nevienam no saslimušajiem darbiniekiem nav bijis. Cilvēki neviens, faktiski pilnīgi neviens neko nezināja un nejūt un nesaprot. Nevis praktiski, bet vispār nola. Tas ir tas pārsteigums, kā jūs pareizi sakat, un uz to droši vien varētu, vērst daudz uzņēmumu uzmanību, kad viņi nevar neko redzēt. To nevar redzēt un nevar sajust. Slimību profilakses un kontrolas centrs gan norāda, bez simptomiem bijusi nepilna trešdaļa saslimušo. Pēc epidemiologu veiktās aptaujas no visiem saslimušajiem piecos gadījumos bija bez simptomu situācija, tā kā lielākoties bija simptomi. Vai ir zināms, cik liels ir tas kontaktpersonu, tuvo kontaktpersonu loks? Jā, uz šo brīdi darba vietā mēs esam identificējuši 25 kontaktpersonas. Uzņēmums no savas puses skatījās, kā pārkārtot darbu tieši uzņēmumā, lai nevajadzētu slēgt visu uzņēmumu, bet kaut kāda daļa varētu arī turpināt darbu. Šodien Dižozols Plus ražotnē notiek visu telpu dezinfekcija. Plānots, ka jau rīt darbinieki, kuri nav bijuši ciešā saskarē ar saslimušajiem, varēs atgriezties pie darba. Daļa ražotnes gan uz laiku paliks slēgta, jo vairāk nekā 40 darbinieku iztrūkuma dēļ gluži vienkārši nebūs, kas tajā strādā. Uzņēmuma vadība ir pārliecināta darīts viss, lai no šādas situācijas izvairītos. Ir gan informācijas, visādas bildes, gan uzraksti, gan noteikumi, gan dezinfekcijas līdzekļi, gan sargiem ir nostāstīts, kā var laist iekšā, kā nevar laist iekšā, gan pilnīgi viss, gan es esmu personīgi informējis, visus sapulces taisīs, un visu saprot, visu zinu, un veikals mājas, darbs, viss nekas vairāk. Tātad paceļam ar vienu pieturs punktu pietiek, lai kaut kur dabūtu kaut ko. 18 darbinieku saslimšanas IA Dižozols Plus ir līdz šim lielākais zināmais COVID-19 uzliesmojums kādā uzņēmumā. Aneta Bērtula, Olofs Peršivits, Latvijas televīzija.